Ukraiņi ne tikai gaida rietumvalstu palīdzību, bet visiem spēkiem ir gatavi nenogurstoši pretoties paši. Par to šodien esot Ukrainā, Harkivā, pārliecinājās arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Aigars Kovaļevskis. Kolēģi mums ir pievienojušies tiešā dēla vakar. Ina, jo šodien tikāties ar cilvēkiem Harkivā, vai tu vari pastāstīt, kāds ir viņu kopējais noskaņojums par rietumu solīto palīdzību? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji, nu dien. Jāteic, ka katra ziņa, kas Ukrainai sola palīdzību no rietumu pusē, tiek uztvērta ar tiešām prieku un cerībām, jo šis karš ir ļoti personisks Ukraiņiem. Protams, mēs zinām par daudz zaudētām dzīvībām, bet gandrīz katram šeit frontē arī ir kāds tuvinieks, tālāks vai tuvāks rats, draugs, paziņa un arī savus mīļos sagaidīt mājās cer ļoti, ļoti daudz ģimenes. Un tāpēc katrs šāds solījums palīdzēt Ukrainai, protams, vieš lielas cerības. Un jā, šeit Harkivā šodien mēs satikām arī frontē esošas mediķis, piemēram, kas vēlreiz apliecināja to, ka Ukraiņu gars tiešām ir nesalaužams. Mēs satikām aizsargtīklu pinējas, kas dažādās iestādēs māju kāpiņu pin šos aizsargtīklus karavīriem, lai pasargātu ļautiņiem paslēpties no ienaidnieka. Un visu šeit arī dzirdējām pateicības vārdus Latvijai, jo Ukraiņi ir ļoti informēti. Viņi zina, ka pēc iekšzemes koprodukta Latvija ir viena no dāsnākajām Ukraiņas atbalstītājām. Un vai katru vakaru šeit ir arī diskusija raidījumi, kuros Ukraiņu eksperti kopā ar žurnālistiem analizē gan Kremļa soļus, gan arī rietumu palīdzību. Tā kā arī šeit katra ziņa tiek ļoti rūpīgi izvērtēta arī tas, kas ir šovakar paziņots Briselē. Un jāteic, varam sagaidīt, ka šī vēsts par to, ka īsti nevar pateikt, vai Ukrainai varēs piegādāt kaujas lidmašīnas, protams, netiks uztvērti īpaši priecīgi, bet Ukraiņa tiešām ir pateicīga par ikvienu atbalstu. Un jā, gars ir stiprs, īpaši šādās pilsētās abrīnojam. Piemēram, Harkivā, kura pati ārkārtīgi smagi ciet uzbrukumos, pieredzēja Krievu karaspēku zvērības, pieredzēja atbrīvošanu, bet tagad esot brīva, joprojām regulāri saņem raķešu uzlidojumus. Tā kā, jā, Ukraiņi cer un nepadodas un gatavi cīnīties gan frontē, gan arī ārpus tās palīdzot saviem karavīriem.